Raudājas maijas, 6 gadi pagājuši. Gads Smukuls sporta studijā pēc savu otrā Tour de France. Sveiki, Gads. Sveiki. Vakar. Pirmās olimpiskās spēles Pekinā. Pirmais profiņa līgums kabatā. 6 gadi tagad ir pagājuši. Toreiz droši vien bija tās rozā brilles. Tagad tavs skats uz rītaņbraukšanu kaut kādā veidā ir mainījies? Laikam dumšu jautājumu. Jā, protams. Tas ir pavisam 180 mainījies. Jo... Ja sākumā es uzskatīju, ja tu esi profesionālajā sportā, tiec iekšā un pateikti tu rūpējās un tev tur visu dara, lai tev progress būtu un viss rokām nesā, tad tas, jā, tas galīgi nācās jūties uz visiem 100%, jo profesionālajā sportā ir tieši tā, ka tu pats visu dari. Tas ir, nu, tu esi tur iekšā tajā katlā un, protams, ir grūtiņā tiktā, jo to visu ritembraukšanas, tagad, kas notiek, vairās komandas, tie sponsori, bet, kad tiec iekšā un tad vienkārši viss pašam jādara, var teikt. Viss darbs... Šajā ziņā nekas nemainās, ja? Tur nekas nemainās, jo tagad bija tieši, ot, jā, kad bija pirmo reizi uz olimpiādi, tas brauc amatieru komandā un, ne, un tad tā uzmanība tomēr bija lielāka, jo dzīvoja vairāku komandu kopā, komandas dzīvoklis bija un treniņi bija vairāk kopā un teim rūpējās un skatījās, kā tu sekotam. Bet profesionāli nē, tu dzīvo viens pats kā mājās. Varbūt pieticīgāk, bet bija vairāk kopā. Jā. Gatis Smukuls šodien pie mums studijā. Visus interesējušos jums jautājumus varat uzdot Gatim ar mūsu Twitter kontu hashtag sporta studija. Apkoposim labākos un noteikti otrā raidījuma daļā uzdosim esiet radoši un tiešām visus savus interesējušos jautājumus varat uzdot. Tas, kas tagad ārā aiz logu notiek šie plusi ļoti siltie laika apstākļi, vai to var salīdzināt ar to, kas ir Tour de France? Nu, šogad īstā mums Tour de France bija diezgan vēss, bet ar pagājušo gadu, jā, pagājušo mums bija katru dienu tas, kā bija šodien vakar. 3600 km 23 dienās. Ko tas prasa no ķermeņa? Cik tu varbūt esi pat svaru zaudējis nominot to kilometrāžu? Nu, ir tā, jā, kad... Tu jau esi diezgan svaru nomēcis līdz tam Tour de France'am. No ko mēs tos, ja? Un tagad atbrauc tur, ja ne tā, ka galvenais nezaudēt pārāk daudz to svaru, jo jā, ir īsmā Tour de France laikā ir dubultā nekā tajā mājās. Nu, mēs esam apkopojuši to, ko nu, vidēji apēd sportisti, tās ir sadedzina, pareizāk sakot, 6000 kalorijas vienā etapā. Un tad mēs, pameklējot informāciju internetā, apkopojām to, ka tās varētu būt ekvivalentas 122 molām, 22 burgeriem. Un tas pēdējais, jā, nu, kvalitatīvs seks, 16 reizes. Ko no tām trim lietām tu varētu jā, mēģināt tūras laikā? Droši tā pirmā. Pirmā, tas reālākais. Tā reālākais. Bet ja tā nopietni, kā tas viss tiek uzņemts, tad tās 6000 kalorijas, lai kompensētos dienas laikā 6000 kalorijas? Ir tā, ka mēs ēdām brokastis, jau ir brokastis tā kā pusdienas pārstāv. To ir rīsi, makaroni, tie vēl brokastīs un plus vēl jākodas keloksis ēd. Nu, mušas, kas ir iejaukt iepriekšējā dienā. Un tas ir 3 stundas pirms starta. Un, bet arī, ja, protams, sacensību laikās tev parasti ir tie enerģiskie batoniņi un uzsmērēts kāds maizītis. Nu, tas ir ne desmaizs, ne, bet nu, speciālis tās pienmaizes, kurā ir ievārījums, banāns ieliks pa vidu. Un tad jā, un tad vakariņās ir atkal vai nu rīs salāti, maize, gaļas, visti, tur steikti, gabals. Bet tu nesūties, vai ir tikai kārtīgs latviečs? Jā, protams, jo es īsmā diezgan daudz, nu, tūras laikā man sanāca nomest 2 kg. 3600 kilometri. Nu, ir taču tur jābūt kaut kur tam brīdim, kad visi tev filma varēs ciet un visi kāpšu nost. Pi šajā tūrē tādu brīžu un kā ir tie brīži notikumi, kas tev galvā darījās? Nu, šogad nebija, jo šogad bija uzdevums mazliet vieglāks, nu, savādāks kā pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā bija arī mazliet veselības problēmas, kas apgrūtināja Tour de France tieši. Bet runājot tieši konkrēti par šo gadu, man pašam Tour de France diezgan viegli aizgāja. Nu, cik viegli tas ir iespējams. Vispār, jā. Bet šogad bija uzdevums, jā, vairāk tieši uz līdzenuma etapiem. Un kalna etapas varēja daudz mierīgāk braukt salīdzinot ar pagājušo gadu, jo pagājušajā mēs cīnījāmies ar Rodriguez kopā, kurš gāja pa kopvērtējumu uz 50. Vai Parīzē būtu. Šis sākums, kas laikam Lielbritānijā jā, fiksēts, man liekas, arī tu savā Twitter kontā jūsmoji par to, ka kaut kas tāds tavā dzīvē nav bijis. Jā? Nu jā, tas bija vārdien īsmā neaprakstams. Jau bija tāda sajūta, ka tu pats sevi īsti nedzirdi.
Jo bija tik daudz cilvēku, nu neviens nebija redzējis, jo bija jau pirmkārt atklāšana, nu pirmais setups 20 km bija tā kā neitrālais starts izbraucot no pilsētas līdz Karalienes pilī. Un tur jau bija cilvēks, nezinu, tūkstošiem, tur tā ka tev izmukt nekur nevar. Tev dzīvais žogs riņķī uz abām pusēm. Bet sam, jā, viss 190 km garumā, varbūt 3 km, ja saskaita pa visu distanci, bija tā, ka bija kaut kur tukšs bija, ka nebija tāda cilvēka. Nu, mēs arī ielūkojamies tavā Twitter kontā pēc tavas komandas biedra Aleksandra Kristofa pirmās uzvaras. Nu, tu biji tā ļoti emocionāls. Nu jā, un manuprāt, tas ietvēra vispār riteņbraukšanas būtības jēgu kā tādu. Tas, ko tu tajā dienā rakstīji, īsumā par vakardienas uzvaru. Diena nebija no tām vieglajām, augšā, lejā, pa labi, pa kreisi, bet komanda bija uzdevuma augstumos, apkalpojot mūsu uzvarētāju. Pēdējos 10 km bija divi kritieni, par laimi bez mūsējiem. Beigās atlikušo izdarīja visu, lai Kristofs būtu pienācīgā vietā un lai būtu ilgi gaidītā uzvara. Nosvinējām pie vīna glāzes pirmo uzvaru šajā Tour de France. Visi priecīgi un apmierināti. Kādi ir tavi pienākumi? Pienākumi ir tā, ka nu, īsumā tas ir attiecis uz pēdējiem 30 km. Nu, plus vēl, protams, viss attiecīgi garumā. Tā diena bija ļoti karsta, tāpat kā šodien varbūt bišķi karstāk. Un, protams, ir ūdens pievešana, nu, dzērienu pievešana. Un pēdējie 30 km, jā, jo noturēt labā pozīcijā, lai viņš, lai viņš netērēt liekas spēkus, lai viņam pašam nebūtu jācīnās. Par to ūdens vešanu, kāds ir tavs rekords, cik tu pudelītes vari tur salikt tur? Visur nu, kabatās mugurā. Pats esmu lielākais salīdzis 15. Oh. 15 pudeli? Tas ir nu, lieki 8 kg. Kur ir tā īpašā vieta, kur var paslēgt to ekstra pudeli? Nu, saliek jau Vešanā. Ieliek. Nē, mums nav. Es ieliek trīs kabatās un pārējo aiz muguru saliek aiz maikas. Tad tāds kalniņš, tāds kalns, jā. Bruņurupas. Tu jau pats pieskāries šīs tūras uzdevumiem. Mēs apskatīsimies vērtējumus, kur tavi komandas biedri arī parādās kopvērtējumā. Labākais Jurijs Trofimovs bija 14. Absolūtajā vērtējumā, pēc tam punktu kopvērtējumā otrā vieta Kristofam un trešā vieta kalnbraucēju vērtējumā Rodrigesam. Tātad cik no tevis teiktā var saprast, ka tieši tas uzdevums bija darbs ar Kristofu vairāk? Nu, man pašam bija ar Kristofu, un nu, plus, lai mēs mēģinājām Rodrigesam, lai viņam būtu iespēja cīnīties pa kalnu kopvērtēju Maiku un Kreku. Un, nu, viņam smagi Rodrigesam gāja, bet un vēl plus vēl bija tieši jā, kad Jurij Trofimovs bija uz desmiet. Nu, tāds objektīvs bija, bet tas nebija tā, ka tur pa visu cenu, bet nu, ja viss virzās to pusi, jā, lai... Kā tā stratēģija tiek noteikta? Nu, kurā dienā rīt tu darīsi to un to? Kas to tev pasaka? Nu, kā tas noteikti? Mums ir tā, ka, nu, ja ir sprinta etaps, tas ir visas dienas. Tas jau, tu jau zini, jau pirms tam jau nav jāsaka nekas. Tur daudz nekas nav jāsaka. Tur ir vienkārši maz sanāks tieši visās pa trasi būtisko. Un tad beigās pēdējiem kilometriem sadala, ko katrs izdarīs. Cik ilgi jābūt tur un jācenš palīdzēt. Bet pa kopvērtējumiem un pa pārējiem, jā, to atsevišķā dienā un pirms starta. Tavs labākais rezultāts, ja mēs tā tīri statistikas skatāmies, nu, 24. Vieta individuālajā braucienā. Jautājums būs cits. Ja tu neuzvari, kā tu nopelni naudu? Tas ir labs jautājums. Nu, nē, tas arī ir, vat, piemēram, visu nevar uzvarēt. Nu, piemēram, vat, bija vienu brīdi BMC komanda, ja? Nu, viņi joprojām ir, bet tur bija vienā brīdī, viņi bija sapirkuši visas zvaigznes. Un neviens vairs neuzvarēja. Gandrīz, nu, neviens nevarēja vinēt. Jo visi bija zvaigznes. Jo, ja tev nav cilvēki, kas tev palīdz, ja tev nav, kas futbolā iedod tev to piespēli, tad to svārds nedabūs. Ja tas cilvēks, kuram savukārt tu palīdz, ja viņš uzvar, tad tu var no tā kaut ko? Nē, nu, tas ir, ja tu to darbu izdari tā, kā viņš jādara, un piesim direktoru un visu to redz, kā, nu, ka tu esi tiešām... Īpaši nu, pasādā. Jā, kad esi, kur tu esi spējīgs to izdarīt, un tad tu arī savu tavu algu arī kāpjās. Bet par atsevišķiem uzvarām, ja piemēram, Kristofs vinnē posmu, tad smukulīm 10% no tā netiek. Nē, ir tā, ka piemēram, sacensība nav, ko mēs prēmijās vinnējam no organizatoriem. Tā viss tiek sadalīta uz visiem braucējiem attiecīgajās sacensībās vienādi. Un plus vēl apkalpai tur 15% direktoriem. Un... Labi, mums netik daudz var būt par tiem citiem, par tevi. Ir Francijā brīnišķīgs rīts. Kurš nu kurais posms, un tu esi piecēlējis un pie komandas direktors saka, es esmu šodien stiprs, ļauj man
braukt prom uzvarēt. Ir tāda situācija, ka tu vari pateikt? Nē. Tev ir tavs uzdevums un viss. Jo uz lielu, nu, ir tā, ka uz sacensībām tu brauc, tev jāparāda sevi ir kādās mazās sacensībās. Nu, ka tev ir tiek tā iespēja dot. Bet bieži vien ir tā, ka tu jau ties līdz savai iespējai, bet tu jau esi izdarījis iepriekšējās dienas tik daudz, ka tu esi tajā nākšā dienā savā iespējā vai esi neizspējīgs to izdarīt. Nu, cīnīties pa uzvaru vēl kaut ko, jo tas bija labs piemērs, īsumā sanāca šogad Norvēģijā, kas bija pirmās divas dienas jau maksimāli palīdzējis Kristofam. Mēs ķērām atrāvienus un vēl beigās. Un trešā dienā bija tā iespēja, ka es varēju cīnīties pa uzvaru, bet nu, es paliku trešais, jo, nu, jo nogrums jau bija pēc tām divām dienām tik liels, ka nu, pa to trešo vietu jau bija priecīgs. Mēs turpināsim ar video Latvijas riteņbraukšanas šefs un pasaules čempions riteņbraukšanā par to, kāds varētu būt scenārijs, lai Gats tomēr vienā dienā varētu pieiet un teikt, tā, šodien es cīnīšos par pirmo vietu un tam man ir jāpalīdz. Gats Mukuls darbojās pēc komandas plāniem. Es runāju arī, biju uz vietas, biju aizbraucis uz diviem etapiem, runāju ar Jekimo, viņš tas ir Katjuša direktors, viņš tā kā ļoti apmierināts bija, jo Gats apzinīgi pildi tos uzņēmumus, kas viņam vajadzīgs. Es domāju, ka viņam vienkārši ir jāturpina darīt Gregara darbs, palīdzēt savam komandas līderim pēc iespējas biežāk uzvarēt, lai viņš ir ar viņu apmierināts. Ne visiem ir talants morāli uzvarēt sacensībās, jo fiziski arī Gregari ir, tik, varētu teikt, tikpat stipri kā pārējie, arī līderi, bet visa atšķirība ir galvā. Viņš nav tāds kalnā braucējs. Ko viņš var individuāli darīt, teorētiski? Viņš varētu uzlabot savu atsevišķo startu braucienu, individuālo, tad uz laiku, nu, tā kā piemēram Tonijs Mārtiņs. Par cik viņš ir ļoti labs individuālā brauciena, riteņbraucējs un arī kalnos diezgan labi brauc, kāpēc ne? Fiziskais viņam ir, veselība arī, jauns, tā kā es domāju, es novēlu viņam arī, kad viņš vien dien kļūtu par vienu no pasaules labākajiem sportistiem. Visi partneri treniņi, kur mēs esam tikušies un runājuši, tu saka, viņš ir ļoti, ļoti stiprs braucējs, nu, tāds tempa braucējs, kas var tiešām augstu tempu turēt, bet tāds virsātums viņam nav. Kopā ar savus komandas līderiem viņš var arī daudz labāk iemācīties, kā ir jābrauc, lai uzvarētu. Jo tikai no tādiem cilvēkiem, kas māk uzvarēt, var iemācīties to. Un līdz ar to es domāju, paliekot Katjuša komandā, ja viņam būs dzīvē tāda vēlēšanās kļūt par viendienu par līderi, tad viņš to var sasniegt tikai tādā komandā kā Katjuša vai līdzvērtīgi Katjušai. Cik gados tev atnāca galvā, kad tu esi gatavs būt par līderi? Oi, tas jau bija Murjaņa laikos, jau. Tad, kad es vēl biju jauns. Es, kad sāku uzzināt par to, kas notiek Eiropā un pasaulē, un ko var sasniegt ar riteņbraukšanu, es jau tais gados jau sapratu, kad es gribētu būt arī viens no viņiem, kas cīnās par uzvaru vai San Remo, vai pasaules čempionātā, vai Giro Itālijā, visos lielās sacensībās. Hashtag sporta studija, visus interesējušos jums jautājums Gatim Smukulim uzdodiet. Mums ir jau gana daudz ir ieskrējuši šeit Twitter kontā. Uzdosim tos pēc pirmās reklāmas pauzes. Jā. Vai tavu karjeru šobrīd attīstās tā, kā Romas teica, kad es sapņoju par to un to un to, vai tavu karjeru attīstās tā, lai tu varētu joprojām sapņot par šīm uzvarām viendienās konkrētās sacensībās? Protams. Es īstajā vietā? Es domāju, ka jā, es esmu apmierināts ar komandu un ir savas iespējas, protams, ir dot savas iespējas un visi atkarīgs no paša seistā. Tavs mērķis šogad? Šogad? Pasaules komandas braucienā pasaules čempionātā pa medaļām. Nu, tas ir arī no visu komandas, bet nu, tas tā kā mērķis. Igo Japiņš pieskārās ar tēmai kalnā braukšanu un tamlīdzību, bet būtībā velkot šos Gregorus individuālais brauciens, tu redzi sevi vēl vairāk pieliekot dažās šajās pozīcijās, kas varbūt būtu nozīmīgas, lai tev būtu šīs uzvaras? Nu, es domāju, vairāk tas ir taisni jau tieši uz individuālo braucienu, kur vajadzētu. Un ir tā, ka ir tiekpeņi piestrādāts, bet nu, tas kalendārs sezonā ir arī diezgan pakārtos tieši līderiem. Tur tas termins ātrums un virsātrums, ko Igo tur izšāva, tas ir kaut kas maināms vai tomēr tu piedzimst tāds, kāds piedzimst? Nu jā, bet, pieņemsim, ātrums virsā, tas ir
dabas mācas dots. Vai nu tev ir, vai nu viņš nav. Tas tā kā Husainam un Boltam. Vai nu tu vinēji 100 metrus vai nevinēji. Vincenzo Nibali ir šis brīnumbērns. Ja mēs šīs tūras uzvarētāju redzam 7 minūtes un 37 minūšu pārsvars par otro vietu, kas ir viens no lielākajiem pēdējo 30 gadu pārsvariem, jautājums, vai viņš ir tīrs? Es domāju, ka jā, jo nebija... Jo viņam nebija divi konkurenti līdzās. Nu, kas neizturēja, bija piedzīvoja. Viņi tur bija sākumā, bet beigās viņi vairs nebija. Tā kā es domāju, ka jā. Ja mēs... cīņa pavisam savādāk. Tā kā varētu būt arī objektīvi, ka var cilvēks kaut ko tādu paveikt? Jā, jo ja pastās ar iepriekšējos gadus, tur ir trīs cilvēki. Nu, maksimums četri, kas ir diezgan vienlīdzīgi. Un pārējā zaudē 10 minūtes. Ceturtā vieta pārējā zaudē jau 10 minūtes. Nu, lūk, mums ir šī grafika pēdējo Tour de France uzvarētāja. Lance Armstrongs ir ļoti melnajā sarakstā. Un šeit mēs redzam pirmā, otrā, trešā vieta. Un tie lodziņi, kur ir sēņas, tie ir bijuši tie sliktie zēni, kas ir dopingojuši. Pēdējie gadi ir tādi baltāki, bet tev ir ticība, ka nu paies 5 gadi un tie pēdējie baltie gadi ar tā neaizkrāsosies ar sēņām? To nezinu neviens īstenībā, bet nē, ir jūtam palicis tīrāks sports un es domāju, ka nē. Cik reiz gadā tev pieklovē pie durvīm, saka, puisi, nu, šī gada... tamkārta provēma dopinga? Gadā sanāk kaut kādas 20-25, tas vēl skaitās maz, jo citiem ir tādas varbūt 120. Vai tavā karjerā kāda komanda vai kāds cilvēks ir nācis te klāt ar signālu pamēģini? Nē, tādu vairs. Nu, varbūt tas bija kādreiz, bet tādu vairs tā nav. Jo ir pat komandā īstenībā tieši medicīniskā ziņā viss atjaunošanās, visi noslēgts. Neviens neuzņemās, jo, nu, krimināla lieta. Par to interesanto mēs arī turpināsim pēc reklāmas pauzes. Ievilksim nedaudz attālpi. Jūs esat aktīvi Twitter kontā. Mēs pēc reklāmas uzdosim visus jautājumus mūsu šīs dienas viesim Gatim Smukulim. Sporta studijā Dāvids Enšreis, Gatis Smukulis, un mēs esam pie tava darba zirga. Bet līdz tam Twitter jautāja no mūsu skatītājiem. Iesim ātri pāri daudziem. Tavs lielākais ātrums, kādu tu esi izspiedis uz velosipēdu un kur? 121 Šveicu tūrē pa Kalnlajā. Ok. Cik svēr tavs Ričuks? 6,8 šitais. Kāda ir tā maksimālā jauda vatos, ko tu esi spējis izspiest? 1625. Kas ir par skaitli tās atvainojies? Tie vārti, ne. Nu, tie, kas uzdeva jautājumu, tie droši vien zināt, tie saprot. Kurš ir tavs lielākais karjeras sapnis? Paris-Roubaix, tas, kas bija vienmēr un būs. Nu tā. Labi, ķeramies pie tiem vatiem, klausies. Pastāst man, kurš nebrauc. Es braucu ritenīgi dienā, bet vatus es nemēru. Un arī man tas laikam nav tik svarīgi. Bet kas tā ir pa lieta? Tā ir vienkārši tava jauda? Jā, tā ir jauda, ko mēra ar šo te ierīci. Un ar šo te, ja, kas nāk viņu speciāli SRM, bet tā arī daudz alternatīvas ir. Bet nu, tas ir pārsvarā, lai turēt progresēt un vienkārši zināt, cik tu spēcīgs esi uz attiecīgo brīdi. Jo nu, tā ir visādas tabulas attiecība pret 1 kg tavu svaru, cik tu lielu jaudu arī izražot. Braucot, tu šeit jā, var sev kontrolēt? Jā, tas ir monitoriņš, kas tev rāda, cik tajā brīdī daudz jaudu tērē, nu, ražo. Un attiecīgi tam tas arī uz indālo braucijam tāds ļoti, ļoti lielu lomu spēlē, kā Toni Martins, piemēram, viņš zina savus cipurs, cik viņš ātri var, cik lielu jaudu viņš var noturēt attiecīgu laiku. Lai, piemēram, jau sākumā visi var vairāk iedarīt. Nu, tu ja esi jaudīgs vecis uz tavu pārējo fonu. Es nezinu, Martinam ir, cik viņš tur būs piegārā. Nu, Martina zindālā braucē, viņam pagaidām konkurenti nav, jā. Jo tur arī daudz spēlē, protams, aerodinamika un tieši... Pašiem zobratiem mēs zinām, ka daudziem ir arī iemīļot pārnesam un ka viņš liek tādu un ne savādāk. Vai tev ir kaut kas tur interesants un tev piemērots arī no mūsu skatītājiem? Nē, nav. Tas ir, nu, standarts ir 53-11, tas ir priekšējais zobrs ir ar 53 zobriem un aizmugrē 11. Nu, slēdzās viņi elektroniski, jo tas nav tā, ka tu viri trosīt pavelts kā labojos laikos. Nē, tā ir elektronika jau īstenībā pēdējos, lai es 3 gadus, 2, 3, jā, un elektronika it kā ir vieglāk ar viņu sevišķi sliktos laikus, tā kā tā kā lietas līs un ir augsts, jo, nu, ir bijis tā, ka brauc sacensības un ar manālo te tā, ka pirksti tā nosauši, ka tu nevari pat īsti pārslēgties. Un elektronika tur vienkārši viena podziņa ar tādām skaņām priekšējais. Jā, protams. Cik maksā šāds darba zirgs?
Nu, vat, šis te varētu būt sākot no 7,5 līdz 9,5 tūkstoši. Tas ir atzīst tieši, nu, ja sacensībās ielieku sacensību ratus iekšā un mums jaunais SRM vēl virsū, tad viņš maksā kaut 9,5 līdz. Muļķīgs privāts jautājums, cik maksā tev mašīna, vai tev uz riteni? Nu, mana mašīna gandrīz jau maksā lētākā šitais rītes. Interesants jautājums no mūsu jauna skatītāja Ģirta. Kāda ir tev attieksme pret šiem cilvēkiem, kas ceļmalās ļoti jūs apbalsta, Amazon saģērbušies, bet šādi tad var redzēt varbūt pat traucē un jūs sitat ar roku prom? Nē, īstenībā ir tā, ka, protams, ir patīkami, bet... Kad ir pa daudz, tad ir pa daudz. Bet apģērbšanās, ne, tā netraucē, kā tas izpaužās, kā viņš vēlās. Bet tā traucēšana, jā, nu, ir reizes, kad kaitina. Bet, nu, kamēr neviena neaiztiek, kamēr visi dzīvi ir, nav nogāzis, tikmēr viss kārtība. Vai patiešām riteņbraucēji skuj kājas un kāpēc? Jā, skuj kājas, nu, arī peldētājs skuj arī vietlētīsimā, skuj kājas, daudz skuj kājas. Bet, princips, kāpēc zemeskājas, ir aerodinamika un masāžas. Nu, caur spalvainām kājām masāžas, viss sevis, viss atjaunošana daudz grūtāk ir uztaisīt. Par tavu karjeru kopumā. Tu esi tātad īstajā vietā, kur tu vēlies, ka Ķušs komandā labprāt paliktu, jo tā ir tā vieta, kur apmēram cilvēki zina, ko no tevis var sagaidīt, un tu vari izaugt par sportistus, kur strādās kādreiz? Nu, es domāju, ka ir sacensības. Es domāju, būs laiks pienāks, kad... kad arī būs, kas uz manīm strādā. Jo nu, šogad es vismā braucu Tour de France, un tās sajūtas tieši uz ritenes tajā pelotonā bija daudz savādākas, nekā viņas bija pagājušajā gadā. Un tā izaugsme ir jūtama diezgan. Un, jā, komanda arī apmierina, un kalendārs, viss ir atkarīgs no sevis, paša sevis. Paldies, Gati, turies. Un, šogad 101. Velobraucienā viņš finišēja apaļajā 100. vietā, un tā uz augšu, un būs jau labāk, arvien labāk. Prieks par tevi, jebkurā. Paldies.